Labdien! Esam Brīvības studijā, un šodien mums studija režisore Rita Broka, un viņa stāstīja par savu filmu 247. Un šajā filmā aizliegta Latvija, ka es pareizi sapratu. Rita, tev ir vārds. Paldies! Jā, vispirms tā nav politiska filma. Tā ir filma par ģeniāliem ārstiem, kuri dara faktiski brīnumus. Viņi izārstē vēzi, ja pat cilvēkam ir palicis varbūt 3 dienas vai 3 mēneši. Cilvēkam ir diagnoze, jāiet mājas, jāgatavojas, aiziet. Un tur, tiekot uz Latvijas onkoloģijas centru, cilvēks var kļūt vesels. Protams, ja vēzis norēģē uz kīmiju, un tas biežāk kā norēģē, tāpēc izredzes ir pat tādiem, kuriem it kā nav izredžu, ir izredzes. Bet tad, kad es tur atnācu, es ieraudzīju, ka tur ir tik daudz problēmu priekš ārstiem, lai strādātu. Protams, viņi strādā brīnišķīgi, viņi dara savu darbu brīnišķīgi, bet tā ir veca tehnika. Pietrūkst zāles un daudz, daudz kas cits. Lūk, un, protams, ir ļoti mazas algas. Kādreiz, kaut kādi gadi, 16, 17 atpakaļ, gadi 16, 17 atpakaļ, tur viss bija kārtībā. Bija tāds daktars Lasmanis, kurš gandrīz viens pats varēja sagādāt absolūti visu, un bija labas algas, bija labi, respektīvi, viss bija tā, ka, un viss gāja uz augšu. Bet tad kaut kas izdomāja, ka vajag dabūt Lasmani prom, apvienot 6 slimnīcas, uzlikt valdi, kura valde par šīm 6 slimnīcām. Linezers vairs nav, viņš ir likvidēts. Lūk, un šī te valde, viņa faktiski tur ārstus kā vergus. Un, protams, no tā cieš arī pacienti. Tāpēc, kad šī valde, tie nav mediki, tas ir, es saku, korumpēts kartelis. Viņi, kuri visu komandē, viņi grib pieņem, viņi negrib nepieņem darbu. Viņi grib atlaiž, viņi grib sodā ar algām, sodā ar, respektīvi, viņi, tie, kuri, kā lai saka, saimnieki, ne no kurienes. Viņus uzliek ne no kurienes, nezinu. Draugi, mīļākie, kas viņi ir, no kurienes šie tie cilvēki savākušies, bet tie nav mediki. Un viņi diktē noteikumus 6 slimnīcām, kuras apvienotas, tad, kad es taisīju filmu, viņas saucās A slimnīca, Sija A slimnīca. Pēc tam tagad viņi tā kā vairāk raksta Austrumu slimnīca, un cilvēki zina, kas notiek principā, tie, kuri iet kādas cenas un pieaug. Vienkārši viņiem jāsaprot, ka to neliek dakteri, to neliek Latvijas onkoloģijas centrs, to liek valde, mistiska valde ar mistiskiem cilvēkiem. Lūk, un situācija tagad ir daudz, daudz sliktāka nekā tajā brīdī, kad es uztaisīju filmu, un viņu aizliedza. Viņu nepaņēma Latvijas televīzija, Vidzemes televīzija paņēma, bet jau gāja reklāma. Un tajā dienā, kad gāja reklāma, acimredzot, kāds no valdes ieraudzīja, un acimredzot, bija zvans, vai viņa maksāja, vai viņa draudēja, es nezinu, kādā veidā, bet filma tika noņemta no ētera. Lūk, tā kā filmu neviens nav redzējis, tāpat kā televīzijā, vai, un tāpēc
nu, es nolēmu, ka tagad šīs brīdis it kā ir pienācis, kad šai filmai būtu, kā teikt, vienalga kādā veidā jānonāk līdz skatītājiem, jo ārsti vairs nevar. Ārsti vairs nevar. Nu, pagājušajā gadā novembrī ļoti spēcīgi ārsti aizgāja no Latvijas onkoloģijas centra. Tagad, man liekas, ka ap 60 ārstiem parakstīja vēstuli, ka viņi kolektīvi, vienkārši ne visi parakstīja, varbūt vairāk parakstīs, ka viņi kolektīvi grib aiziet no darba, jo vienkārši nepanesams darbs. Lūk, un jā, tā situācija ir tāda ļoti, ļoti bēdīga. Jā, tad cita būs mītiņš, cik es saprotu, aprīlī. Tieši tā. Tāpēc es domāju, ka cilvēki piedalīsies un cilvēkiem vajadzētu būt aktīvākiem. Ja Latvija nebūs Latvijas onkoloģijas centrs, tas būs ļoti slikti. Jo tie, kas plāno visu šo te, un viņi jau pa bišķiņu mēģina izformēt, arī atņemt ēku no ārstiem. Izformēt vienkārši pat kolektīvu un atņemt pat ēku. Ja tas tiks izdarīts, nu viss nu nebūs vairs komandas, nebūs tās ērtas ēkas, kur cilvēks atnāca un tur pat visu var saņemt. Jau daudz, ko viņi ir pārnesuši. Un, nu, tā situācija nu, pasliktinās ar katru dienu. Tāpēc nu, cilvēkiem vajadzētu būt aktīvākiem, vismaz atnākt uz mītiņu aprīlī. Jā, un vēl ko es gribēju teikt, kad tā ideja šai te valdei, ka vēzi var operēt jebkurā vietā, gandrīz vai nu, lauku ambulancēs, nu visur var operēt vēzi, bet tā tas nav. Un tik tiešām būs tā, ka lauku cilvēki netiks pie labiem speciālistiem. Būs lēmums, ka jums jāoperējas Viļānos vai Rēzeknē vai vēl kaut kur. Bet lieta tāda, ka parastais ķirurgs nevar operēt vēzi. Jo vēzis ir īpaša lieta. Jo labi viņš varbūt izņem primāro vēzi, tad tur iet metastāzes, lai neietu metastās, jāizņem limfmezgli, un to var izdarīt tikai Latvijas onkoloģijas centrā, jo viņi strādā, jo viņiem ir prakse. Katru dienu viņi operē, trīs, un varbūt vairāk operācijas ķirurgam ir. Viņam ir pieredze ļoti lielā. A, ja tur Viļānos kaut kad viņam nonāk pie viņa slimnieks, viņš tur, nu labi, varbūt to vēzi viņš izgriezīs, bet nu, vienkārši cilvēks nomirs ātrāk, jo metastās iet ātrāk, ja tur ir bijusi, kaut kas ir darīts, tad tas vēl sliktāk nekā neko nedarīt. Tā kā tā. Tā kā, ja Latvijas onkoloģijas centrā nonāk cilvēki no citām slimnīcām, kur ir operēts, tad viņiem jau praktiski nav ko darīt, jo cilvēks pilnīgi pārņemts ar metastāzēm. Jau vairs, nu, tu nevari vienkārši nolikt cilvēku un visu viņu operēt. Viņš vienkārši neizturēs, organismas neizturēs, viņš nomirs no tā. Tā kā tā situācija ir tāda. Nu jā, es kā mamma, kurai bērns parslīmo ar to visu slimību, es piekrietu pilnībā. Tā nedrīkst ārstēt kaut ko, jo tas ir ļoti, ļoti, nu, ļoti grūta tāda situācija, un jākās, un reanimācija arī, nu tas ir, nav iespējams tā. Starcīta par reanimāciju. Latvijas onkoloģijas centrā viņiem ir ķirurgijas bloks un viena minūte līdz reanimācijai. Un reanimācija fantastiska. Tur ir pieredze. Viņi zina kā. Ja viņus izmētāt pa visādām dažādām vietām, tā ēkas speciāli priekš onkoloģijas nevar atņemt. Tas ir tas, ko viņi tagad grib darīt. Vienalga kā. Viņi izdomā, vajag taisīt remontu. Bet var pārnest, turpat ir telpas, kur var pārnest ķirurgiju. Turpat onkoloģijas centra. Tas nedar. Jāpārnest, nezinu kur. Pēc tam izformēt un čiks. Rīt, es pareizi sapratu, ka filma gan latviešu, gan krievu valodu, ja? Pareizi. Jā, ir tulkota krievu valodā. Jā, labi. Paldies tev
tev liels, ka atnāci, jā, mūsu studijā, un es aicinu visus tādu skatīt to filmu un domāt. Paldies tev arī, ka nointervēji. Paldies, Rīta.